minūtēm mačā Daugavpilī. Tas ir viennozīmīgi. Divas rezultīvas kļūdas Vilkovam. Bet tagad Ilečs dodas uz priekšu. Blakus arī Emersons. Emersons! 1-0! Emersons! Atvērēs! Emersons guvis vārtus. Tas ar viņu šo zonu notiek ārkārtīgi reti. Tikai otrā reize palīdz Andrejs Ilečs atzīmēties ar precīzu sītienu brazīlietim. Un Raivis Ķirša pagaidām laukuma malā. Nagasava atbrīvojusies malu. Nagasava var dot gar vārtiem. Ilečs ar galvu ir vārti! Andrejs Ilečs! Pēc Japāņa Nagasavas centriem atkal izvirza vadībā RFS. Luko nozīmē pazaudēt vienu spēlētāju malā. Neviens neatnāca, nepalīdzēja. Un Nagasava dabūja brīvu laukumu. Izpildīja diezgan netraucējums vispār. Un tāda arī notiek! Andrejs Ilečs ar galvu šoreiz Kārmiņš trāpa pēc maršu centrējuma. RFS standarta situācijas nāk talkā tad, kad tas visvairāk nepieciešams, kad komandā ir sarežģītības, komandā ir grūtības, atsevišķos spēles nogriežņos. RFS māk dabūt standartu un to pārvērst gudījos vārtos. Arī Ilečs stūrējis laulības ostā Mārcis, bet tagad ir motivēts viņš cīnīties par vietu sastāvā. Bet Zelenkovs arī ir motivēts gūt vārtus, viņš to tagad izdara. Ar sitienu no distances Dmitrijs Zelenkovs gūst savus otros vārtus šo zonu. Jā, stūrī izcils trāpējums futbolistam, kurš īstenībā ir slavens ar saviem tālstieniem jaunības futbolā. Tas ir tas elements, pie kura Dmitrijs Zelenkovs vienmēr ir piestrādājis. Futbols, kurš spēlētājs dosies laukumā, bet Emersons dodas uz vārtiem un arī šos vārtus gūst. Emersons panāka 5-1. To, ko viņš neizdarīja minūti iepriekš, viņš izdara tagad. Ļoti rezultīvs mačs RFS izpildījumā. Un tagad pie otriem vārtiem spēlē tiek Emersons. RFS komandā guva spēlētājs. Nostūma savu pretinieku, izcīnīja uzvaru tilcīņā un pēc tam bumbu raidīja vārtos. Arturs Krānsmanis pamet laukuma tikmēr, kamēr mēs raugāmies atkārtojam. Un devīnis līgā piedzīvo Renārds Udris. 2000. Savukārt RFS 13. datumā arī spēlēs pat Jelgavu. Skatāmies, ko šeit Emersons izdarīs. Emersons hat-trick! Emersonam hat-trick šajā mačā. Un jau 6-1. Un līdz 10-0 gan tāpat nepagūs, bet nu šī arī ir jau nesmuka sagrāva, ko RFS norganizē otrajā puslaikā Tulkuma komandai. Es teikšu, nenospēlēja Tulkumas šodien Tulkuma komandai šobrīd sezonā. Tas ir aizsardzības centrs, varbūt pat flangi, Sidrovs un Ozols. Viņam ir sava pieredze virslīgā, bet tieši centra aizsargi, tas ir bēdu ielējā. Un 7. vārti arī iekrīt. Lai jau būtu vēl spilgtāks šis te fakts un tēze par problēmām aizsardzības centrā. Jovans Vlalukins raida bumbu vārtos. Un 1-7 kompensācijas laika. Vienīgajā minūtē gūst vārtus serbs Vlalukins. Ar to arī mači beidzas. Rezultīva spēle. 4 vārtus sako otrajā puslaikā RFS un sakāva. Tukumnieks Ivgenis Dergals var būt nelaimīgs, jo vārds viņš ielēda tiesa pēc 11 metru sūrstiena. Otrajā puslaikā pat vienā no epizodēm ļoti labi glāba savu komandu no vārtiem, no zaudētiem vārtiem. Tur rezultāts varēja kļūt 2-3 un visam citādi.